Mīļie latvieši, šķiet, ka ar katrām jaunām vēlēšanām, dodoties uz iecirkņiem, mūsu ticība tam, ka varētu kļūt labāk, paliek arvien niecīgāka. Daudz sakas jau vairs nebalsoja par sevi. Es balsoju tikai par nākotni. Es balsoju cerībā, ka mūsu jauniešiem kļūs labāk dzīve Latvijā. Es šodien nepārstāvu visus jauniešus, bet kādu lielu daļu gan. Un lai cik banāli tas mūsdien apstākļos neizklausītos, mums rūp Latvijas liktenis. Un iespējams tieši tāpēc mums būs jāsaka vārdi, kas daudziem šķitīs nepatīkami. Mums nav vajadzīga tāda Latvija, kāda mums to ir novēlējušas vecās partijas. Mums nav vajadzīga Latvija bez latviskuma, bez latviešiem, bez taisnīguma, bez morāles, bez ticības. Jau šobrīd latvieši Latvijā ir tikai nedaudz vairāk par pusi. Tautieši bēg projām uz ārzemēm, tikmēr valdība ir vaļā vārtus jauniem imigrantiem. Un kā dzīvot ar tiem, kas ir palikuši šeit Latvijā? Nu viens uzskatāms piemērs ir 16. marts. Kad veciem karavīriem un viņu atbalstītājiem, kas vēlējās nolikt ziedus pie brīvības pieminekļa, pieeja svētvietai bija slēgta. Un kā Latvijā palikt patriotiskiem jauniešiem? Tā vietā, lai tos atbalstītu, lai palīdzētu, viņi tiek nosaukti par radikāļiem, par ekstrēmistiem, viņi priekšā aizcēra durvis. Un pats sāpīgākais, ka durvi cirtēji, ir nevis svešinieki, bet mūsu paši politiķi, kas runā augstos toņos par latviskumu, par nacionālo identitāti, par nākotni. Bet paši baidīdamies par siltajiem krēsliem aizcēra durvis nākotnes priekšā. Un arī žoga brīvības piemnekli taču neapjoz ne Rubiks, ne Ždanok. To izdarīja Rīgas domas valdošās, it kā labējās partijas. Atmodas laikos bija vēl maz zēns. Toreiz nesaprat, ko nozīmē brīvība, ko nozīmē tā laika ideāli. Taču saprat, ka tas ir kaut kas ārkārtīgi svarīgs, ja jau tauta spējusi sadoties rokās. Gan pārnestā, gan tiešajā vārda nozīmē. Kopš tā laika ir izaugusi jauna paaudze. Šodien, jau ne tikai ar sirdi, bet arī ar prātu apzinoties tā laika ideālu nozīmi, diemžēl jāsacina, tautieši rokas ir atlaiduši vaļā. No latviskas Latvijas mēķi mēs attālinamies katru dienu. Un ja tā turpināsies, tad kādu dienu apjautīsim, ka par latviskumu un brīvību šajā valstī vairs liecina tikai karoks. Bet faktiski valdīs divvalodība vai pat trīsvalodība, mūsu politiķi atskaitīsies Eiropas Savienības priekšnieku priekšā nevis savai tautai. Mūsu zeme, ūdeņi, meži, saimniecība un uzņēmumu pārsvarā piederēs svešiniekiem. Šādu Latvijas nākotnes staku ir ieminušas vecās partijas. Un es melotu, ja teiktu, ka ar nākamajām saimnes vēlēšanām varētu kaut ko radikāli mainīt. Ko piedāvā visu Latvijai? Visu Latvijai piedāvā atsvaidzināt saimu sastāvu, ievedot tajā patriotiskos jauniešus. Tad viņam būtu 4 gadu laika sev pierādīt, iegūt pieredzi, gudrību, atpazīstamību, pierādīt, ka arī ideālisms, deksme un darbīgums arī Latvijas politikā ir ne tikai zinātniskā fantastika, bet var būt arī īstenība. Skatoties no nākotnes viedokļa, šodien nav svarīgāka uzdevuma, kā nodrošināt paaudžu maiņu Latvijas politikā, ievest tajā patriotiskos jauniešus. Kā nodrošināt, ka atmodas laika ideāli tiek nodoti nākotnes paaudzēm. Vecās partijas apzināti biedē vēlētājs, ka visu Latvijai varot neiegūt 5% barjēru un neiekļūt saimā. Viņas to dara pat tik izmisīgi, ka visu Latvijai nepazinējam rodas par to pamatot šaubas. Pretlatviskie spēki pagājušajās vēlēšanās izmanto citu taktiku. Tie aicināja balsot
par visām savējām partijām sadalīt balss, lai iekļūtu visu savējie sarakstu Saeimā un visu pārvarētu 5% barjeru. Mums vajadzētu rīkoties līdzīgi. Piemēram, vecās partijas Tēvzmiešu un Jaunais laiks ar bagātīgu reklāmas kampaņu tāpat iekļūs Saeimā. Bet visu Latvijai, katra latviskā vēlētāja balss var būt izšķiroša. Ja kāds domā, ka balsodams par vecajām partijām, viņš nobalsos par mazāko ļaunumu, tad arī viņš netieši aizcirtīs durvis savu sirdsapziņas un nākotnes priekšā. Nav tāda mazākā ļaunuma. Visu Latvijai aicina balsot pēc pārliecības un sirdsapziņas. Es esmu Krievs un jau ilgāku laiku darbojos visu Latvijai. Daži cilvēki saka, ka visu Latviju ir ekstrēmisti un vēršas pret citu tautību pārstāvjiem. Tie ir meli. Visu Latviju nekad nav vēršusies pret citu tautiešiem. Ja šie cilvēki atzīst, ka Latvija jābūt latviskai valstī un latviešiem saimniekiem savā zemē. 15 gadi pēc neatkarības atgūšanas Rīgā tikpat, ka nedzird latviešu valodu. Latvieši spiesti braukt peļņa uz ārzemēm. Nepieciešams jauns nacionāls pacēlums, jaunā atmoda. Kas tad īsti ir tās latviskās vērtības, par kurām mēs tik daudz runājam? Ģimene ir viena no šīm vērtībām. Mēs paši radām savu vidi, savu ģimeni, plašāk savu tautu un vēl plašāk savu valsti. Mēs esam pateicību parādā saviem senčiem par to, ka mēs esam tādi, kādi mēs esam. Un mēs vēlamies, lai mūsu bērni lepotos ar mums rīt, tā kā mēs lepojamies ar viņiem šodien. Un kur lai vainojam, ja ne sevi, ka kaut kas nav īsti tā, kā mēs to vēlamies? Kam lai uzticamies, ja ne sev? Un gal galā, kas var kaut ko mainīt, ja ne tikai mēs paši? Un katru brīdi vēl var. Ar godprātību un neatlaidību. Ar mīlestību pret savu ģimeni un tēvzemi. Apceries māk, ceturtā atmoda beidzot ir klāt. Nākam trešdien, 4. oktobrī, pulksten 18. Šeit Vērmaņdārzā pulcēsies tūkstošiem latviešu patriotu, lai dotos gājienā līdz Raiņa piemineklim. Mums Latvija nav vajadzīga ne krieviska, ne angliska, ne kosmopolītiska. Latvija mums ir vajadzīga latviska. Un latviešiem ir jābūt šīs zemes saimniekiem. Lai to panāktu, mums beidzot ir jāaiziet ielās. Uz to šoreiz aicina patriotiskā latviešu jaunatne. Tiksimies 4. oktobrī, 18. Vērmaņdārzā pie Krišāņa barona pieminekļa.